ASV un Krievijas politiķu tikšanās beidzas ar to, ka Krievs apmuļķo amerikāni. Ar šādu skeču brāļi Panomarenko pirms 8 gadiem uzstājās Krievijas televīzijas humoršovā. Šogad Valērijas Panomarenko uzstājas ar koncertprogrammu Viens par visiem. Izrādes plānotas bija arī Rēzeknē un Daugavpilī. Es to visu saprotu, bet lieta ir tā, ka viņam ir atļauj. Viņš ir pagaidā lietuvētājs Latvijas. Mm-hmm. Tik pusgada atpakaļ viņš tāpusi to atļauj. Mm-hmm. Viņš Latvijas nodokļu maksātājs. Kāpēc es varu domāt kaut ko citu? Pilsonības un migrācijas lietu pārvaldē to neapstiprina, nenoliec, atsaucoties uz datu regulu. Šorīt ārlietu ministre Baiba Braži paziņoja, ka komiķi iekļāvusi Latvijā nevēlamo personu sarakstā. Ministrija atsaucas uz valsts drošības dienesta sniegto informāciju. Tur norāda konstatējuši riskus, kas saistīti ar personas publisko darbību Krievijā un Krievijas nelikumīgi anektētajā Krimā, kā arī potenciālo uzstāšanos Latvijā. Tagad gan zināms, koncerti Latgalē nenotiks. Gan Daugavpilī, gan Rēzeknē komiķis bija plānojis kāpt uz pašvaldību iestādēm piederošām skatuvēm. No pašvaldības iestāžu puses bija redzams, kam tās telpas tiek iznomātas kādam pasākumam. Līdz ar to, protams, ir jautājumi. Mēs pārunāsim noteikti ar kultūras aģentūras vadību, kā varbūt nākotnē šādas situācijas sekmīgāk risināt. Rēzeknē ar pasākumu rīkotāju līgums lausts. Daugavpilī, Augšdaugavas novada kultūras nams Vārpa, skatavi nomāt bija piekrituši, bet līgums vēl nebija noslēgts. Dīnija Jemļanova, Māris Justs, Latvijas televīzija.